Sveicināti skatītāji, televīzijas skatītāji, internetu skatītāji, radio klausītāji. Mēs esam kārtējā digitālo humanitāro zinātņu raidierakstā un šodien runāsim par izglītību. Un šodienas viesis mums ir Rīgas Tehniskās universitātes digitālo humanitāro zinātņu maģistratūras programmas direktore Marina Platona. Es ceru, ka es pateicu pareizi, bet es došu tev iespēju papildināt ar lomām, kādas tev vēl ir. Sveicināti, dargie skatītāji, paldies, Harald. Lomas ir daudzas un dažādas, bet nu, primāri, tam mēs runājam šodien par izglītību, tad tiešām digitālo humanitāro zinātņu maģistra studiju programmas direktore, RTU profesore un arī institūta ar tādu pašu nosaukumu direktoras pienākumu izpildītāja. Labi, saki, kad RTU sākās šī digitālo humanitāro zinātņu programma? Tad programma uzsāk savas gaitas apmēram, vispār tas sākums ir 2015. Gads, kad mēs aizdomājamies par to, ka šāda programma vispār ir vajadzīga. Tad apmēram divus gadus mēs patērējam, meklējot sadarbības partnerus, meklējot labas pieredzes apmaiņas iespējas, viesoties citas universitātes, sastādot pirmo programmas skice. Un 17. Gada programma tika licencēta. Tad 2017. Gads ir oficiālais programmas uzsākums RTU. Kādi bija sākuma mērķi? Jo es teiktu, ka šie pēdējie 10 gadi ir bijuši ļoti aktīvi tehnoloģiju jomā un nozīmē arī digitāla humanitāra zinātņu jomā. Un tagad man liekas, ka tas ir redzams, ka šī programma ir vajadzīga. Pēc 10 gadiem es teiktu, tas nebija visiem tik redzams, bet kas bija tas impuls, kas jums lika saprast, ka tas varētu būt aktuāli? Man liekas, ka primārais bija tāds, ka toreiz RTU nodibināja e-studiju tehnoloģiju humanitāru zinātņu fakultāti. Un šis fakultātes sastāv bija gan tehniskas specialitācijas, tehniskas ievirzes struktūrvienības, gan arī humanitāra zinātņu un valodniecības ievirzes struktūrvienības. Un mans kā fakultātes dekānas mērķis bija rast kaut kādu kopsaucēju tam visam. Apvienot visus viena programma, viena pētniecības platforma, meklēt sadarbības partnerus ārzemēs, kas varētu būt ieinteresēti pasmelties pieredzi pie mums vai attiecīgi, no kuriem mēs varētu kaut ko iemācīties. Un tad attiecīgi mēs piedāvājam digitālas humanitārās zinātnes kā tādu pilotu projektu, kur sakotnē vērsie, kas ne tuvu nav tāda, kāda viņa šobrīd tā programma izskatās, kad sakotnē vērsie, tas bija tiešām tāds vairāk humanitāro ievirš studiju kursu apkopojums, kur nedaudz bija tehniskas ievirš studiju kursi. Bet pirms licencēšanas programma apauga ar tehniskām miesam, parādījušies IT kursi lielāka apjoma, lielākas īpatsvāra un programma jau aizgāja akreditācija, tad licencēšana, kā jau ar tehniskas ievirš studiju kursu sastāv esošu programmu. Un tas ir 2017. Gads? Jā, tas ir 2017. Gads. Un uzreiz sākāt ar maģistra programmu, nevis bakalaura? Jā, jo mums likas, ka maģistra studiju programma pirmām kārtām iemesls ir tāds, ka cilvēki ir gan pieauguši. Viņa zina, kāpēc viņa grib studēt starpdisciplinārajā studiju programmā, jo starpdisciplinārās kompetences ir saturiska tvēruma ziņa, sarežģītības ziņa, intensitātes ziņa, ir absolūti cita līmenis skatāmas nekā monodisciplināras. Es nekad gadījumā negribu pateikt, ka monodisciplināras studijas ir sliktākas vai vieglākas, nē. Bet tas domāšanas veids, stils, tā vielas izprātnē, sevis organizētība pilnīgi savādāka studijot starpdisciplinārajās studijas nekā monodisciplinārajās studijas. Ja? Un mums tas bāžas lielākas ir bijušas tādas, ka bakalauri nav tam gatavi. Pēc skolas tie skolēni nākot pirmajā kursā, viņi vienkārši nebūtu tam gatavi. Un arī pasaules pieredze rāda, ka pārsvarā digitālas humanitārās zinātnes ir vismaz maģistra līmeņa studiju programmas veids. Labi, paldies. Es piekrītu, ka metodoloģija vispār zinātņu nozarēs tādā ir sarežģītākā lieta. Un iespējams, ka bakalāra studiju laikā studenti vispār apgūst tos metodoloģijas pamatprincipus. Un tas, ko tu saki, starpdisciplināra pētniecība, tas patiešām ir sarežģītāks. Bet es gribēju uzdot tādu varbūt mazliet provokatīvu jautājumu, bet vai nav tā, ka beigās, jebkurš students tomēr strādā savā nozarē un ir labi, ka viņš mazliet zina no blakus nozarēm, vai arī tu tiešām redzi praksē, ka tur ir šis starpdisciplinārais, kur viņš ir ar vienu kāju humanitārs, ar vienu kāju tehnisks, un tu redzi, ja? Redzi, šis jautājums ir tāds, kur man uzdod katru reizi, kad cilvēki atnāk uzzināt kaut ko jaunu par digitāliem humanitāriem zinātnēm. Es teiktu tā, viss ir atkarīgs no cilvēka.
Mums, kā mēs sākam, mūsu studentus, mēs viņus rupi pārdalām tādas trīs nosacītas kategorijas. Ir tādi cilvēki, kas nāk ar savu primāru humanitāro zinātņu vai nu tur inženieru zinātņu vai dabas zinātņu vai nu kādu citu izglītību, un viņi tiešām grib iegūst trukstošas kompetences, lai strādātu savā izvēlētajā pamata nozarē vai teiksim, tajā darba vieta, kur viņam liekas, ka viņam mazam drusiņ pietrūkst. Kaut kās viņam bišķiņ pamās, ja? Un viņi gribētu to skatīt tieši akademiskajā gaisotnē, nevis iet kaut kādā bootcampa vai iet kaut kādu kursērā kursā. Viņi grib to izglītību, viņi tādu pamatīgāku viņi grib dabūt. Tad ir otrā grupa, ir cilvēki, kuri līdz galam nav vēl izvēlējušies, ko viņi grib darīt. Mums ir bijuši tādi precedenti, ka cilvēks stājas nu jau trešajā maģistratūra. Viņš tiešām, viņš meklē sevi. Viņam liekas, ka šis tā kā parāk vienkārši. Tas būtu parāk acim redzām. Viņam gribas kaut kā salikt savu kompetenču portfēļu un kļūt patiešām par hibrid kompetentu speciālistu. Un ir trešā kategorija, kur tiešām strādā, teiksim, valodu tehnoloģijas vai e-vīde vai e-studijas vai, teiksim, digitāla tekstveide, digitāla tekstraide, ja? Tad viņi jau abās kājas, kad tu saki, viņi jau stāv humanitārai zinātnes un IT joma, un tad viņam gribas vienkārši to akademiski pamatot. Tad viņi algst pēc šādas izglītības. Paldies. Daudzas interesantas pavadienas tu piedāvāji, pat nezinu, ar ko turpināt. Man liekas, interesants bija tas, ko teici par to studentu, kurš nāk jau uz trešo maģistratūru un kur varbūt no tādas akadēmiskās institūcijas viedokļā viņš ir kaitinošs students, jo nav skaidrs, vai viņš pabeigs, bet es sakal, domājot plašāk, es domāju, tas ir lieliski, ka cilvēki saprot, ka viņiem ir iespēja studēt atkārtot maģistratūru, ka viņiem ir iespēja izvēlēties, ka viņiem ir iespēja meklēt un kļūdīties, jo mūsdienās vairs nevar tā, ka tu izmācies vienu bakalāru, vienu maģistru, un tad kārtīgi esi darba tirgu. Tā kā man atkal no studenta perspektīvas tas šķiet lieliski, nu, ka ir tā iespēja pārbaudīt studiju programmas. Jā, nu, un tu tik lieliski jau iezīmē arī par tām studentu motivācijām un tām grupām, kas veidojas. Es tomēr uzdošu to jautājumu, ja tu saki, tā ir starpdisciplināra programma, tādā ziņā, ka tur ir gan šī humanitārā komponente, gan tehniskā, tad vai tur nodalās motivācijas ziņā šie studenti, tie, kas nāk ar tikai humanitārām priekšzināšanām un tikai ar tehniskām, vai viņi... Skaidrs, ka varbūt darba ziņā viņi vienkārši grib uzlabot savus prasmes un savu vietu darba tirgu, bet vai tu redzi nu, pēc tā personība tipa un vispār nu, pēc tā, kā viņi runā, ka tas ir divas atšķirīgas pasaules? Gan jā, gan nē. Teiksim, mums bija lielākas bāžas, kad mēs programmu tikai palaidām, mums likas, ka nu, viņi nekād nevarēs sastrādāties. Nu parāk dažādi ir pēc teiksim, zinātniskas metodoloģijas, pēc informācijas sintēzes, pēc argumentu uzbuves, nu, pēc vairākiem tur kritērijiem. Bet īstenībā man liekas, ka tas bija tas plus, ko studenti norādīja arī savas anketas, tā skaitā arī absolventi, viņi rakstīja par to, tas bija pat interesanti, ka viņiem bija iespēja pastīties, kas notiekas tā aiz spoguļa citā puse. Tie, kas nav humanitāro zinātņu speciālisti, viņi atkal saka, tiešām tas teksts bija par to, tas bija baigi interesanti, un tad to tekstā, tiksim, to dzīļumu viņi izprot savādāk, jā, tiksim, vai tas valodas līdzekļus viņi redz pilnīgi cita gaisotnē. Tie, kas atkal bija humanitāro un, tiksim, sociālo zinātņu speciālisti, šo varēja tik vienkārši uztaisīt, ir tikai divas pogas jānospiež, un rezultāts, mašīna nedomā mana vieta, nē, pēc būtības es domāju, mašīna man palīdz argumentus atlasīt un sarindot, kā man vajag. Tas tā domāšana, starpdisciplināras domāšanas paradigma, kas attīstās viņam savstarpēji strādot, tā sinerģija, kas ar viņiem veidojas, viņa baiga forša. Īstenībā mēs cenšamies viņu slikt arī kop kaut kāds darbos. Mums ir studiju kurs, kas saucas ievads digitālais humanitārais zinātnes, un tur ir diezgan apjomīgi tādi, nu, tā kā grupu darbi, un mēs vienmēr cenšamies pastīties, kā grupas ir dažādas specialitācijas, dažādas, teiksim, izglītības pārstāvis cilvēki, ja, lai nav tā kā tikai humanitāro zinātņu speciālisti vai tikai IT nozares speciālisti, jo skaidrs, ka viņš viens otru saprot labāk un raitāk, bet, nu, tā būtu savādāks, teiksim, mērķis tam visam. Tu jau pieminēji šo te sastrādāšanos grupu darbos un arī šo te vienu studiju kursu. Es saprotu, ka tā studiju programma ir rūpīgi pārdomāta un katrs kurs ir svarīgs, bet es tomēr nu, tā vienkāršotu cilvēkam, kurš iespējams plāno nākt studēt, vai ir kaut kāds centrālais vai galvenais vai ievada kurs vai kaut kāda stīga, kas viesa cauri,
kas ir tā programmas būtība? Nu, redz, studiju kurs vai studiju programmas saturs ļoti atšķirās no tās 2017. Gadā pieteiktas studiju programmas. 7 gadi ir pagājuši, un programma ir tika mainīta, varbūt netika fundamentāli pēc uzbūves, jā, pēc principa. Princips saglabājas tas pats, tas rīkātē nozarēs kursu īpatsvars vairāk 75%. Tas nozīmē, ka pat ja kurs ir humanitārais pēc būtības, tajā ir divi pasniegumi. Viens ir IKT jomas pārstāvis, un otrs ir humanitāro zinātņu pārstāvis. Ja? Bet, teiksim, tādi tā kā, nu, sturākmēni tam visam varētu būt, nu, pirmām kārtām ievads digitālais humanitārais zinātnes. Šis ir diezgan apjomīgs 6 kreditpunktu apjomu studiju kurs, kur vada divi pasniedzēji, un mums ir ļoti laba sadarbība izveidojusies ar Kanādas un Zviedrijas profesoriem, kuri abi divi viņi strādā šajā kursa, studenti ir sajūsmā, un īstenībā visa informācijas apmaiņa, viss tas atgriezeniska saita, ko tie pasniedzēji piedāvā studentiem, pēc tam viņi saka, ka viņiem veidojas, nu, tiešām, nu, izpratni par to, kā, kas ir digitāls humanitārās zinātnes un ko viņi ar to var darīt pēc būtības pēc tam. Tas būtu viens. Nu, otrais studiju kurs, pa kuru ir visi sajūsmā, ir Python. Python programming, jā, tad Python programēšanas valoda ļoti, ļoti, ļoti svarīga un vajadzīga. Un trešais būtu tekstveidi, tekstrādi, teksta analīze, tekstuālas informācijas izprātne ir tāds studiju kurs, kas ļoti patīk gan humanitāro zinātņu studiju kursiem, gan studentiem, gan informācijas tehnoloģiju un dabas zinātņu studentiem, jo viņi kāds tajā atrod vēl, nu, kaut kādas jaunas informācijas šķautnes. Nu, ņemot vērā, ka studiju programma ir vairāk kā 60 studiju kursi, tā, nu, izvēlēties 2, 3, 4 būtu ļoti sarežģīti, jo atkarība no izvēlētas specializācijas ir 4 specializācijas virzieni, ja? Tātad studiju kursu tā kā pakotne, viņa ir ļoti atšķirīga, ja? Un mēs ļoti pieturāmies studentu centrētas izglītības principam, tas nozīmē, ka students pats pēc būtības to B daļu, jeb tā saucamā ierobežotas izvēles daļu, viņš zināma mērā ietekmē, nu, ļoti daudz. Viņš var izvēlēties studiju kursus, kas viņam liekas saistoši un interesanti. Paldies. Lieta, ko mēs nepieminējām, bet programma notiek angļu valodā. Jā. Vai tu vari mazliet pakomentēt, vai bija par to pārdomas latviešu vai angļu, un kā šobrīd jūs vērtējat to, ka tas notiek angliski? Nu, pirmais apsvērums, kāpēc, ir viesprofesūra. Mums ir ļoti labi sadarbības partneri ārzemēs, tā skaita Lielbritānija, Zviedrija, Itālija, kaimiņu valstis, Igaunija, ja, un būtu problematiski nodrošināt saturu latviešu valodā. Ja, mēs pat apsvēram iespējas tulkot, piedevāt konsekutīvas tulkošanas iespējas, daļu seminārus mēs tā arī nodrošinājam un vadījam, bet tad mēs atdurāmies par to, ka nav visas terminoloģijas latviešu valoda, viņa nav vēl sakartota. Un tas nozīmē, ka studiju vielas izklāstīšana būtu ganā problematiska, un vai viņa būtu augsta līmeni, mēs nebijam pārliecināti. Un tad izskatot visas šīs iespējas plus finansiālie apsvērumi, tas nozīmē, ka dalīt divas plūsmas pa 10 cilvēkiem vai organizēt vienu plūsmu ar 30 cilvēkiem kopā ārzemnieki un vietēji, un viņiem ir iespēja smelties vienam no otra, kā tas tiek process organizēts, nu, dažādas valstis un kādi ir tie, teiksim, visādi citi kritēri, kas ietekmē studiju darbu. Mums likas, tas būtu izdevīgāk no visiem skatu punktiem. Ja, un tad mēs palaidām programmu angļu valodā, un tā izradījusies gan veiksmīga, sasniedzot to, teiksim, studējošu skaitu, nu, plus mīnus stabīlu. Ja, un tad attiecīgi mēs redzam, ka studenti ir sajūsma tādā ziņā, ka no vienas puses viņi iegūst profesionāls iemaņas, bet no otras puses viņiem ir sniegtas iespējas pilnveidoties arī angļu valoda. Katru dienu runājot, izpildot mājas darbus, sarunājoties ar pasniedzējiem, sarakstoties, lasot papildu literatūru vai obligātu literatūru, visas studijas, viss process tiek organizēts angliski. Jā, es kā potenciālais students un arī pats studējis ārzemēs, es varu teikt, ka tur ir kaut kādas iespējams problēmas, kad, nu, angļu valoda nav tava dzimtā valoda, bet reizē, es domāju, tas iegūms ir daudz lielāks, un pēc pusgada, gada tu tomēr diezgan brīvi šajā akadēmiskajā vidē jūties, un tad tu vairs nejūties, ka tu esi tā kā Latvijas akadēmiskajā vidē, un tad tev vēl kaut kur jāielauš. Tādā ziņā man tas šķiet, jā, ļoti labs un
pareizs solis, kā vienkāršā veidā faktiski padarīt studiju programmu starptautisku, ka uh-huh. studenti iegūst starptautisku izglītību. Pieskroties pie šī, kāda ir proporcija, ir studenti no Latvijas un ir studenti no ārzemēm? Apmēram pusi uz pusi. Uh-huh. Es varu tikai pateikt pret iepriekšējo gadu, jā, tad mums bija... Tie, kas apsolvē šo gadu, tad pirms diviem gadiem viņi tika uzņemti, 52 cilvēki tika uzņemti, no tiem 25 bija ārzemnieki, 27 vietie studenti. Tā apmēram pusi uz pusi. 52 studenti vienā gadā? Jā. Ļoti daudz? Jums labi iet? Tur ir, ka saka, monētas otrā puse, jo programma tiešām ir sarežģīta, tiešām nav viegla, un cilvēkam nopietni ir jāapsver savas iespējas apvienot ar darbu, ar ģimeni, ar hobijiem, ar visām iecēram, ceļošanam un pārējām lietam. Ja? Jo bieži vien studenti, pat pie visās savās lielas grības studēt un turpināt un augt lieliem, tad tālāk viņi ir spiesti atskaitīties, daļ tā, ka viņi vienkārši nevelk līdzi. Un mēs ļoti labi to saprotam. Daudzi no viņiem atgriežas atpakaļ. Tad, kad viņiem viss ir sakartojis, tad, kad viņi ir izbrīvojuši sev laiku ģimeni, viņi ir atraduši laiku, teiksim, apvienot darbu ar studijiem, tad viņi atgriežas atpakaļ, viņi pabeidz un viskārtība, jā. Jā, es tieši par šo gribēju jautāt, jo man tikko ir nesen pieredzē no studijām Helsinku universitātē, kur es sākumā, bija pārsteigts par to liberālismu, kas tur valda, jo tur ir maģistra studijas 2 gadus, mm-hmm. bet jau uzsākot, viņi saka, nu, ka būtu labi, ja jūs pabeigt 3 gados, bet vispār jūs drīkstat studēt 4 gadus. Un pēc tam, nu, es sapratu, ka patiesībā man patiešām būtu pietrūcis laika 2 gados, ne tikai tas, ka ir personīgā dzīve, bet uzrakstīt kvalitīvu maģistra darbu, mm-hmm. un cik es ļoti novērtēju arī to, ka tur nav Helsinkos tāda stingra sesiju sistēma, ka man ir jāsavāc noteikti kredītpunktu skaits pa semestriem, un es vēl atceros pirms 20 gadiem, kad es studēju, ka ja tu to sesiju nenoliec, tad tu esi parādnieks, un ja tu esi budžetnieks, tad tu izkrīt no budžeta. Kā ir ar visu šo, cik ļoti stingri ir tie noteikumi, vai budžeta studentiem vēl ar vienu ir šīs tās sesijas, un cik gados ir jāpabeidz? No programmā ir orientēta uz 2 gadiem. Tātad 4 pilnie semestri. Mēs tagad visus kreditpunktus pārceļam uz tiem Eiropas pārneses, tiem sistēmas pārneses kreditpunktiem, tātad ECTS tā saucamiem, tātad 120 ECTS, jeb VC Latvijas sistēmas kreditpunkti, 80 kreditpunkti. Un statistiski apmēram puse no tiem studentiem, kas iestājas, viņi pabeidz 2 gados. Bez problēmām, bez grūtībām, bez sarežģījumiem, tie ir 50%. Pārsvarā tie ir vietēji studenti, protams. Lielākas problēmas mēs redzam ar ārzemju studējošiem, jo brīvības gaisa, atrauti no ģimenem, īpaši tad, kad tikko pēc bakalauriem iestājas maģistros, Eiropā visa atvērta, brauc kur grib un tad sanāk. Atgriezies atpakaļ un vajag taču pamācīties vēl taču darba vajag uzrakstīt un kaut ko vēl padarīt, jā? Un tad apmēram 25% vajadzētu 2,5 gadus mācīties, apmēram. Nu, un atlikušiem 25% tur ir tik izcidāti, tik dažādi tie tiksim, scenāriji, tur 3 gadi viens mācies, otrs 4 gadi, vienam tur sanāk 2 gadus un tur 7 mēnešus, nu tā kā nav vērts vienkārši viņus mēģināt sistematizēt. Bet sesija ir. Tas nav mainies arī kopš taviem studiju laikiem. Nav viņa tagad izdalīta kā sesija, bet semestris ir 20 nedēļas, un šajās 20 nedēļas studentiem ir jāapgūst studiju viela un jānokārto pārbaudījumi. Tas jā. Ir rotācija, ja tu iestājas par budžeta līdzekļiem, bet tu slikti studi, bet kāds iestājas par mākslu, bet viņš labi studi, tad viņu var ierotēt tavā budžeta vietā un tu zaudē budžeta vietu. Tas viss saglabājas. Mm-hmm. Tad kopsavākot priekš tiem, kas klausās, un varbūt atsver šīs studijas, ka lai dabūtu es nezinu, vai ir stipendija, bet lai saglabātu budžeta vietu, ir svarīgi turēties pie tā semestro un 2 gadu grafikā, bet, teiksim, ja izkrīt ārā, tad pēc tam universitāte tāpat ir ieinteresēta, ka jūs to darbu uzrakstat
Un tas ir iespējams. Jo skaidrs, ka liela daļa cilvēku, kā tu pati teici, ka tie studenti jau nāk pieauguši, viņa cilvēks ir pieaudzis, tad diemžēl tas dažreiz nāk kopā ar to, ka viņam ir darbs, ka viņam ir ģimene. Un skaidrs, ka no tās prioritātes bieži vien ir tādas, ka ģimene un darbs ir pirmajā vietā. Tas, ko es esmu pieredzējis, es esmu studējis humanitārās sociālās jomās pats un arī mazliet redzējis, kā notiek izglītībā mākslu jomās Latvijā. Un mākslu jomā es pat teiktu, ka ir lielākā sazobe ar darba tirgu bijusi tajā, ko es redzēju, ka jau studiju laikā tiek domāts studentiem gan par prakses iespējām, gan arī ir kaut kādi kursi, kas viņiem jau liek domāt, ja viņi būs pašnodarbināts personas, kur viņi meklēs šo te, nu, savu vietu darba tirgu. Un tikai pēc tam es saprotu, cik man ļoti šis pietrūkš šitajās humanitārajās un sociālajās studijās, kur it kā visi izturas pret tevi, kā pret nopietnu, pieaugušu cilvēku, un tad tu pabeidz studijas, un tu saproti, ka tu nezini neko, ko darīt tālāk. Kā jūs esat studijās pieskārušies šim te, nu, sazobējā darba tirgu un prakšu jātājumam? Nu, redz, neskatoties uz to, ka tā ir akademiska studiju programma, mēs saviem studentiem studiju saturā iekļavam arī praksi. Jo mums liekas, tas ir ļoti svarīgi, ka viņi mēģina jau aizdomāties par, tiksim, par darba vietu vai darba vietas māņu vai par darba pienākumu jau studiju laikā. Skaidrs, ka maģistros pārsvarā studē cilvēki, kas jau ir atraduši sev darba vietu, kas var, kam varbūt ir vēlme to tā darba vieta izaugt un, tiksim, iegūt kaut kādu karjeras jaunu pavērsienu, jā, tad varbūt pildīt kaut kādu veidu citus darba pienākumus un viņam pietrūkst kompetences, kuras viņi meklē kaut kādu vietu, kur atrast. Mēs pandemijas Covid laika mēs organizējam virtuālas prakses dienas, kur aicinājām potenciālus darba devējus stāstīt par iespējām, kur tas digitālo humanitāro zinātņu iemaņas varētu būt studentiem noderīgas. Mēs mēģinām studentus uzrunāt jau no pašā sākuma, ka ideja ir tāda, nevis, ka tu iegūsi digitālo humanitāro zinātņu grādu un tagad ar šo diplomu kaut kādu laimes atslēdziņu tu iesi meklēt super vietu ar fantastisku atalgojumu. Bet drīzāk, ja tev apmierni, ja tev patīk tavā darba vieta, mēģināt tas jaunu iegūtas iemaņas, tā ir darba vieta likt pie, kas saka, pie darba un tad dabūt kaut kādu jaunu karjeras izaugsmi, ja, tad pastīties, ko tu tur vari darīt. Jo mums ir bijuši studenti no valsts pārvaldes, mums ir bijuši studenti no komunikācijas, tad masu mēdījiem, ja, kur saka, jā, mēs esam iemācījušies strādāt ar tam humanities data, tiem humanitāru zinātņu datiem, tā saucamiem, ja, un tad mums ir tagad cita, teiksim, cita veida skatām tagad pieredze, ja, un mēs tagad darba pavisam citus iemaņus varam, saka, likt un tad darboties citos amatos, ja. Tad mūsu, man liekas, ka vissvarīgākais moments tā izglītība ir tas, ka no starpdisciplinaritātes viņi izaug par transdisciplināriem cilvēkiem. Tas tā kā paceļas virs visam disciplīnam un sāk domāt bišķiņ savādāk. Un tad tas jauni iegūtas iemaņas, ja tas kompetences, kas viņiem tiek sniegtas tajā programma, tad viņi var viņus kaut kā salikt, sakomplektēt sevi vēlamājā proporcijā, mozaīkā, kaut kāda puzli un tad izveidot to jaunu, teiksim, savu portfēli, kompetenču portfēli. Un ar to startēt tirgu. Man patīk, ka stāsti, tas ir izklausās pārliecinoši, bet tāpēc mēģināšu uzdot kā grūtas jautājumus. Nu, piemēram, es iztēlojos, ja cilvēks strādā valsts pārvaldē, un viņš tagad uzlabo savas prasmes. Nu, no tāda cilvēka viedokļa jau par to darbā vairāk nemaksās, vai arī ir tāda gadījuma. Respektīvi, es varbūt to ļoti vienkāršoju, bet man šķiet, ka tās digitālās humanitāras zinātnes varētu būt tā kā tāds vieglāks ceļš uz IT nozari cilvēkiem ar humanitāru un sociālu vēsturi, kur saka, ai, man ir apticis, ka par manu darbu nemaksā, es gribu beidzot iemācīties to, tad viņi parasti saka programmēt, bet nu, skaidrs, tas spektrs ir ļoti dažāds, ko tu var mācēt, un pēc tam atrast labu apmaksātu darbu. Tad es domāju, bet ja tas darbs vēl vien paliek valsts pārvaldē, nu patiesībā tu esi izglītotāks, tev dzīve iespējams ir labāka, bet Vai tiešām tas kaut kā rezultējas ar lielāku algu? Varbūt šis nav jautājums, ko tu vari atbildēt, bet es domāju, jā, par to studentu apmierinātību un cik lielā mērā tās viņu gaidas piepildās.
Nu, apmierinātība ir ļoti sarežģīts jautājums. Tu pats ļoti labi saproti, pajautāt studentu pēc eksāmena, kuru viņš nav nolīcis, viņš nav apmierināts. Pajautāt studentu, kurš tikko ir ieguvis diplomu ar izcilību, viņš ir sajūsma. Apmierinātība ir tāda monēta, ar kuru drīkst maksāt tikai pāris reizes un vienmēr tai būs dažāda vērtība. Man liekas, ka es tā vidusmēra skatoties pēc aptaujas rezultātiem, kurus mēs iegūstam divas reizes gadā no esošiem studentiem un tad pēc prakses izpildes un tad attiecīgi absolvēt studiju programmu. Tad mums pa katru studentu attiecīgi veidojas sešu aptauju tādu, nu, tā kā mapīti. Mēs nezinām, vai tas ir tas students. Es vienkārši domāju, pret to studentu skaitu mēs iegūstam, jo visas aptaujas ir anonīmas. Kopumā studenti ir ļoti apmierināti. Viņiem patīk tas, ka no šīs programmas viņi katrs var paņemt to, kas tieši viņam ir vajadzīgs. Jo, kā es jau sāku, studenta centrētas izglītības princips un mūža izglītības tiksim, princips ir tāds, ka B daļa, ierobežotas izvēles daļa, mēs viņam piedāvājam 42 kursus, un no tiem 42 kursiem, saprats robežas, protams, jā, viņš var izvēlēties tieši tos, kas viņam liekas svarīgi, vajadzīgi, pietrūkstoši, lai viņš varētu darba izaugt. Ja? Viņš, piemēram, viņš redz, pitons viņam tiek pasniegts tā vai tā, neatkarīgi no tā, kādu studiju virzienu viņi būs izvēlējušies. Bet pieņemsim, viņš grib vairāk izprast par, tiksim, vizuālu tekstu, vizuālu narratīvu. Aha, man vajag grafiskus redaktorus, man vajag krāsu izpratni, man vajag krāsu psiholoģi, man vajag to un to. Viņš saliek sakomplektē to tādu pakotnesē, viņš viņu piesaka. Mēs skatāmies, ko mēs varam viņam nodrošināt un 90% gadījumu mēs apmierinām viņu vajadzības. Mēs nodrošinām to studiju kursus, jo mēs jau paši izprotot šīs kombinācijas, saliekam viņus pa tādiem modulišiem. Tad viņi tos moduļus izskatā un tad paņēma. Neapmierināt pārsvarē ir tie studenti, kas nebija gatavi nenormālai lielai studiju slodzī. Jo tas ir vairākas nozares. Un tas nozares nav plakanas, kā vienam otram liekas. Ka, nu, kas tur ir? Nu, humanitāras zinātnes, nu, šitik daudz. Un tas ir otram piemēram, kas tur liels ir? Nu, dators ir dators, nu, tas pogas un tas un šis un viss. Ja? Nu, tā, abas šis nozeres nav plakanas. Viņas ir savstarpēji savienojamas un tas veidojas, nu, tas tāds visums ar vairākiem tur, vairākam galaktīkam. Ja? Un tā, tāda veida, ja cilvēks nebija tam gatavs, ja viņš nav gatavs tam, ka viņam ir daudz jālasa, ka viņam daudz jāraksta, ka viņam visu laiku ir sev pašam jāuzdot vairāki atšķīgie jautājumi, sev pašam jāmet izaicinājumi katru reizi, jāparvār. Ja? Humanitāru zinātņu speciālistam iemācīties mākslīgo intelektu, piemēram, visas šitās niansītes. Ja? Ja viņš tam nav gatavs, viņš nebūs apmierināts. Tas, jā, tādi gadījumi mums ir bijuši, tāpēc mēs cenšamies ļoti detalizēt, nebiedējot, neatrunājot, bet nu, tomēr skaidri un gaiši pasakot, ka šī nav no viena no vieglākajām programmām. Jā, paldies tev par reālu realitātes atspoguļumu. Es domāju arī, nu, tad, kad es mēdzu klausīties panorāmu vai kaut kur, kur saka, ka mums ir vajadzīgi valstī 4000 IKT speciālistu, tas bieži vien var radīt tādu maldīgu sajūtu, ka tev atliek aiziet uz to studiju programmu, izmācīties, un tad tev ir labi apmaksāts darbs uz atlikušo mūžu, kamēr tā situācija, ko tu iezīmē, faktiski nozīmē, ka katram studentam ir studiju laikā jāsaprot, uz ko viņš grib specializēties un jāmeklē tās prasmes un jāveido tas savs komplekts, kas, man liekas, var ļoti atšķirties no tām ekspektācijām, ja tu domā, ka tu vienkārši kārtīgi ies uz lekcijām, un tad pēc tam tu būsi IKT speciālists, kuram maksās 3 vai 5 tūkstošus. Bet mēs jau tādu situāciju līdzīgi esam bijuši tad, kad Latvija iestājoties Eiropas Savienība bija nenormāls pieprasījums pēc tulkiem un tulkotēm. Visi gāja studēt par tulkiem un tulkotājiem attiecīgi, bet nu, mēs jau zinām, ka, nu, ka ne visiem tas izdodas un padodas, un tad ne visi ir absolvējuši, un tad bija ļoti daži vilūšies, un tā kā tāda vīļņa mēdz būt dažādas profesijas. Tas ir absolūti normāli. Un arī es domāju par tām ekspektācijām, kuras nepiepildās par studiju procesu, tas ir kaut kādā ziņā dabiski. Ja cilvēks plāno studēt lietu, ko viņš līdz tam nav darījis, tā ir ļoti liela sagadīšanās, ka tas būs tieši tā, kā viņš ir izstājis parasti, tas ir citādāk. Un tas ir tas mans jautājums. Nu, kādā ziņā tu atbildēji, ka tāda rūpīga plānošana un domāšana, par, kā man tas noderēs un par savu karjeru, ir viena no atbildēm, bet
Kādu tu vēl redzi, ir nu, tie izaicinājumi, ar kuriem students saskaras no tā punkta A, ka viņš nolēma, es sāku studēt, līdz tam, ka nu, tomēr pēc studijām viņam ir kaut kāds, nu, ja ne uzreiz darbs, tad vismaz skaidra perspektīva. Kā nenomaldīties tajā ceļā? Tas ir ļoti sarežģīts jautājums, liekam sarežģītākais no visiem. Redz, nu, teiksim, pirmām kārtām ir jābūt gatavam tam, ka kāds var pateikt, ka tās, ko tu esi līdz šim mācies, var būt citiem likties mazsvarīgi. Pieņemsim, mums bija tādas diskusijas grupas, kā nu, tur, teiksim, valodnie saka, bet ir svarīgi šo domu izteikt šādi, inženieri. Domas izteikšana ir sekundāra. Tavai vispirms iedomājamies par to user interface savu izveidumu, tad jau šitās lietas saliksim pēc tā. Ja, saproti, tas ir pirmais, ka tās lietas, kuras līdz šim tu esi, saka, mācies, apguvis, ļoti labi saprot, ka tas var būt citiem cilvēkiem liksies, un kas? Un tev vajag saklausīt tajos viņu argumentus, arī kaut kādu to jēgu, to graudu to atrast, jā, kur var pēc tam to pielikt klāt saviem argumentiem un tad iemācīties strādāt kopā. Tas būtu pirmais. Otrais milzīgais izaicinājums ir tas, ka teiksim, tie studenti, kad viņi iestājas šajā programmā, viņiem liekas, ka nu, tagad es pirmo semestri es pabeidzu, un es būšu baigās IT speciālists uzreiz. Viss. Es jau visu semestri esmu izturējis un tā. Un tad tik līdz tu viņam iedod tādus reālus, tādus kontekstu uzdevumus, tik līdz tās studiju vielas sarežģītības pakāpa viņā aug kopā ar studiju procesu, jo pēc pirmā semestra, kas ir izlīdzinošais semestrs, tas ir tā kā bāze. Pēc tam ir otrais, trešais semestrs, kurš tā pakāpa pieaug vēl un vēl. Un tad ir ceturtais semestrs, kurā laika tev jāfinalizē pēc būtības savas maģistra pētījums, kur iekšē ir analitiska un praktiska daļā, kur tev pašam kaut kās ir vai nu jālīdz izstrādā, vai nu jārādā, vai nu jāsniedz informācijas apkopojuma sinteze, datu analīze, un tu pašam kaut kās ir jāizveido, un tad te mēs paklupam. Tie lielāki studentu dāļi, viņi saka, viss, es nevaru. Es nemāku, man nesanāk, es pazaudēju sevi, man liekas, ka visa padaudz, šis ir svarīgi, un tas ir svarīgi, un mēs pat sākam nedaudz ierobežot maģistrā darba apjomu, jo humanitāro zinātņu speciālistiem maģistrā darba aiziet 70, 90, 100, 130 lapas puses. Skaista, literāra, fantastiska, izkopta valoda uzrakstīt, bet nav inženierīskuma. Inženieriem 20, 30, 40 lapas puses. Bet tā kā gribētos nedaudz, lai būtu, pa ko tas darbs ir, ne tikai algoritmi vai kaut kāds risinājumi vai piedāvājumi, un tad mēs mēģinām viņus salikt kopā un kaut kā iemācīt, un mums ir studiju kursi par pētniecības izstrādi, mums ir studiju kursi par starpdisciplināriem pētījumiem, tādi, lai nu, tā kā parādītu, ka ir ne tikai šis monodisciplinārais virziens, bet arī ir kaut kas aizstā, tu vari kaut ko jaunu pielikt klāt. Tas ir ļoti sarežģīti, jo ne visi tam ir gatavi, jo šis ir pilnīgi, tas nozīmē pilnīgi mainīt domāšanas stīlu, absolūti cita parādīguma. Ne tikai šis ir labs, ko es zinu, bet man vajag to, to un to un to, un viņi vienlīdz svarīgi. Tas ir tas. Jā, man patīk tas moments, kur tu teici par, ja es pareizi saprotu, grupu darbu un darbu projektos, jau skaidrs, ka pirmkārt, tur nāk tās dažādās kompetences ar dažādiem cilvēkiem, bet ir ļoti svarīgs tas pats sadarbības moments. Jo arī IT, DH nozarē ļoti reti tu strādā viens. Nu, un es nākot pats no humanitāras sociālās jomas, man tas arī bija nu, ne bloks, bet nu, kaut kas bija jāpārvar. Jo man šita, ka mana kompetence ir tad, kad es māku kaut ko izdarīt. Un ja es kaut ko nemāku, nu, labi, man nav kauns atzīties, bet vienalga tas ir aizdomīgi. Un tad kā man vērsties pie šī otra cilvēka teikt, ka nu, es te nemāku, bet tu varētu man nākt tā kā. Un tikai darot to mēnešiem un pat es teiktu gadiem, tu pamazām iemācies, ka tas ir normāls darba process, identificēt lietas, kurām tu netiec galā, bet kāds tavā grupā varētu tikt. Bet šajā gadījumā tas nedaudz mainas. Tu nevis aiziet pie cita cilvēka un pasaki, nē, es nemāku, bet tu aiziet paklausies. Tā ir tava paspārne, kur es uztaisīju, tu paskaties, vai es pareizi saprotu, vai no tā es varēšu dabūt to lielāku, teiksim, pievienotu vērtību pēc tam. Tas ir drīzāk tās sinerģijas jautājums, tu iemācies sadarboties, sastrādāties, sadzirdēt kaut kādu veidu, nu, sadzīvot kopā, lai būtu pievienotu vērtību radītā lielāk, labākā. Tas ir tas svarīgākais.
Bet, nu, tu jau pats zini, kā tev humanitāro sociālu, teiksim, bakalaurs maģistrs, jā, tad un doktors. Vēl nav. Vēl nav to. Arī tā ir nozare, droši vien. Nu, es tagad studēju Helsinkos digitālās humanitāras zinās, un pēc tam man ir jāizlēma faktiski, vai es turpinu humanitāru vai ar tehnoloģiju jomu. Un es gribētu iet uz DH kaut kādu doktorantūru, bet nu, īsti šķiet vēl nav. Nu, redz, jā, nu tā kā, tad tu esi, teiksim, tu piederi pie tiem 10%, kas nu jau ir gatavi atzīt, ka stabdisciplinaritāte nenozīmē paviršība. Daudziem cilvēkiem stabdisciplinaritāte, nu tas ir paviršība, pa bišķiņu no visa. Tas tā kā pilnīgi, es nezinu, neparvaldu nevienu nozaru vai nevienu lietu priekšmetu dzīļi, bet es par vairākām lietām es tā kā uzzinu un salieku mēģinu sakompilēt kopā, ja? Un šitais tas stabdisciplinārais redzējums, ja? Manuprāt, tā ir tāda nākotnes atslēdziņa, jo īpaši tik mīļie, bet nelielai valsti kā mūsu valsti, jā, kur daudzi uzņēmumi nevar atļauties algot 5 dažādu jomu speciālistus, viņi meklē tādu, nu, 5-1 vai 3-1 vai 2-1, tieksim, tulks redaktors, ja tad valodu, tehnoloģiju, mediju, lietpratības tāds un tāds vizuāls pratības speciālists. Jā, nu, tur visādi ziņa. Es tagad spekulēju vienkārši, spēlējoties ar tiem iespējamiem amatiem. Bet stabdisciplinaritāte, protams, negarantē tev labāku atalgojumu. Nesniedz tev super iespējas uzreiz dabūt sapņu, darbu un kaut kādas tādas lietas. Bet tas tev iemācās skatīties uz darba tirgu savādāk. Tu varēsi saskatīt tas iespējas, kur tavi monodisciplinārie kolēģi tas vienkārši neredz. Viņi baidīsies pieteikties citos uzņēmumus, kur viņam liekas, a, ko es tur darīšu? Man tak nav IKT, man nav tas, man nav šitais. Bet tu savādāk redzēsi tās perspektīvas. Jā, tev nebūs tās, bet tu saproti to, tu izproti šādas lietas, jā, un tu vari likt visu kopā un piedāvāt kaut kādu kompetenču portfēli. Tas tā? Jā, es noteikti piekristu, ka tā stadionārā pieredze tev ļauj labāk saprast to lauku, reizē skatoties uz tiem darba sludinājumiem vai to, ko sagaida darba devējs, es tomēr redzu, ka viņi lielākoties kaut kādu iemeslu dēļ liek visu likmi uz to, ka mums būs speciālisti, kas prot savu lietu, un ka ir diezgan grūti teikt, nu, man ir filozofijas grāds, bet es esmu mācījies programmēt, viņi teiks, nu, mēs tev varbūt, nezinu, dosim tekstus rakstīt. Nu, es redzu, ka drīzāk tur ir kaut kāda vēl tāda inercē no darba devēja puses, un ar laiku tas varbūt mainās, un savukārt otrs, protams, ir, ka tu vari daudz jaudīgāk izmantot tās savas starpdisciplinārās prasmes, ka tu esi jau augstākā līmenī, ka tu esi Jā. Nevis iesācēji līmeņa darbinīs, bet kad no tevis prasa kaut kādu projektu saprakšanu, projektu pāraudzību, sadarbību ar citu nodēļ, tad tas ir zelta vērtē. Jā. Jautājums ir, kā nokļūt līdz tam jau otrajam vai trešajam līmenim, kas nav triviāli, bet to jau mēs pieskarāmies, ka būtībā jau studējot, katrs students veido to savu ceļu, balstoties savām interesēm, uz to, kas padodas. Mm-hmm. Nevis kaut kādā abstrakcijā. Nu, redz, pēc būtības viņi visi izaug no tātam trīs pakāpes, tāds, nu, rupi, pavisam rupi sadalot. Tad ir multidisciplinaritāte. Tad divas atšķirīgas nozares. Un es mēģinu pa bišķiņu no katras kaut ko paņemt. Tad ir starpdisciplinaritāte. Es iemācos viņas likt kopā un veidot vienu veselu. Un tad ir transdisciplinaritāte. Man ir pilnīgi vienalga, kādas nozares ir apakšā. Es iemācījos strādāt ar zināšanām, ar datiem, ar paradigmam, ar tieksim, kaut kādu ar paņemieniem, kā organizēt savu darbu, ko piedāvāt. Transdisciplinaritāti nevar iemācīt. Tu vari sevi izaudzēt, tieksim tā, jo tu vari piedāvāt multidisciplināru modeli studentiem vai nu starpdisciplināru modeli studentiem, ja? Un tāda starpdisciplinaritāte, kas ir digitāls humanitārās zinātnes, tas ir viens veselums, ja tad tas starpdisciplinārais redzējums, tad no tā visa students var iegūst no mūsu puses, tieksim, tas akademiskās zināšanas, ko mēs viņam sniedzam to pieredzi, ko mēs viņam sniedzam akademisko pieredzi, akademisko pētniecību, ko mēs viņam piedāvājam, un no tā visa viņš var mēģināt, kā tu pareizi saki, salikt savu tos zelta ceļu un vai nu tas viņu cels sparnos, ka viņš izaugs līdz transdisciplināru domājušam cilvēkam, vai viņam vajag vēl maz drustiņu piestrādāt, pastīties, palasīt, apmeklēt vasaras skolas, seminārus, atvērt lekcijas, kaut kur aizbraukt, kaut ko padarīt, līdz viņš līdz tam izaug. Ja?
Tā kā tas ļoti individuāli. Nu, nebūs tādas super receptes, kā nu, tu dari to, un tad tev tas sanāks. Tā kā... Paldies, Marina. Varbūt to kaut kas, ko es nepajautāju, bet ko tu gribi piebilst potenciāliem studentam vai jebkuram, kurš sapņo par digitālām humanitāru zinātnēm? Nu, piemēram, kā tam nav jābaidas? Cik nu baisīgi tas neizklausītos, manuprāt, tas ir fantastiski un tā ir super iespēja izaicināt sevi, likt, teiksim, kaut kādas iemaņas un prasmes klāt savām kompetenču portfeli un attiecīgi atrast labāku vai interesantāku nevis darbu, bet pielietojumu savām zināšanām un prasmēm. Tas būtu viens. Un otrais... Mēs piedāvājam arī visādi veida kursus, un ja tu neesi izlēmis vēl, varbūt tu gribi studēt digitālas humanitārās zinātnes vai ne, vienmēr var mums uzrakstīt, mēs pastīsimies kā brīvi klausītāji, tu var apmeklēt kādu kursu un tad izlēmt, jā, tas ir tas, ko es gribu. Nē, tomēr es vēl gribu padomāt, varbūt es meklēšu kaut kas citas iespējas. Tā kā laipni aicināti. Dzirdējāt uz priekšu. Paldies. Paldies.